Šobrīd Ventspilī savas komandas veidošana uzsāk uzņēmums Forpet Baltic. Uzņēmums plāno uzsākt Ventspilī ražošanu pavisam drīz. Gada nogalē tiks izveidota pirmā testa līnija, bet pavasarī tā būs jau nopietna ražotne, kurā četrās plūsmās vairākās maiņās strādās vairākās 100 cilvēku. Sergejs Ņikitenko stāsta, ka vietu uzņēmumam meklēš Eiropā un janvārī nolemts. Tā būs Ventspils. Teikšu godīgi, mēs ilgi salīdzinājām ar Poliju, un salīdzinot visus parametrus, gan ekonomiski, gan kadru politiku, gan loģistiku, Ventspils uzvarēja. Šis būs uzņēmums, ar kuru Ventspils varēs lepoties. Vispirms jau tās ir pavisam unikālas tehnoloģijas. Iekārtās, ko uzstādīs Ventspilī, ražos līdziņemšanas krūzītes, vāceņus, iesāņojumu trauks, izmantojot jau lietotu PET pudeļu materiālu. Ir tapis inovatīvs izējmateriāls formu un otroša lente. Pēc pārslas var pārstrādāt atkal un atkal, veidojot nebeidzamu ciklu. Šīs pārslas ražo no lietotām PET pudelēm, kas nonāk atkritumos. Pārstrādājot, mēs ražosim granulas. Austrieši tam radījuši iekārtas. Un no granulām top, lūk, šāda lenta. No šīs PET lentas mēs ražosim mūsu patentētos produktus. Sākotnēji tie būs vāciņi. Lūk šādām kafiju krūzītēm. Tie ir ekoloģiskāki par poliesterola vāciņiem. Un tos var atkārtoti pārstrādāt. Protams, krūzītes arī. Uzņēmēja komanda izstrādājusi 7 patentus sadarbībā ar Austrijas un Vācijas kolēģiem. Ražošanas līnijā plānots investēt 10 miljonus eiro, un tas vēl nav viss. Krievijas izcelsmes uzņēmēji ir pārliecināti. Šī tehnoloģija būs pieprastīta kā Austrum Eiropā, tā Rietum Eiropā, jo tā ir zaļā domāšana. Iepakojumi, kas iegūts no lietotām PET pudelēm un traukiem, var pielāgot ātro ēdināšanas uzņēmumu vajadzībām, jo, kā izrādās, mūsu līdz šim tik iecienītās papīra krūzītes iekšpusē ir izklāts ar materiālu, kas nepārstrādājas un nav vidē draudzīgs. Mūsu uzņēmums ražos tieši jau no reiz izmantotas PET plastikas, ko izmanto ūdens pudelēm. Un tas ir unikāls materiāls, ko var izmantot daudz reižu. Šobrīd uzņēmums meklē sev darbiniekus. Būs vajadzīgi iekārtu operatori, operatoru palīgi, inženieri un mehāniķi, lai jau novembrī uzstāktu testa ražošanu. Bet pavasarī iedarbināt ražošanas līniju darbam 4 maiņās. Mums vajadzēs iekārtu operators, kad tiek iepakota gatavā produkcija, vajadzēs pakotājs. Tie var būt gan sievietes, gan vīrieši. Nav svarīgs vecums. Mēs apmācīsim, izstāstīsim. Galvenais, lai ir vēlme strādāt. Saskaņā ar tālējošu biznesa plānu uzņēmuma Forpet Baltic rīcībā rezervēt papildus teritoriju nākotnes attīstībai Ventspils brīvostā. Produkcija tiks sūtīta izmantojot autoceļu loģistiku un kuģu satiksmi, kas kā apgalvo uzņēmēja palīdzēs izlemt par labu Ventspilī, būvējot šo rūpnīcu tieši šeit, Latvijā.